Nu čau, Dāvi. Čau. Nu kā jūties? Baigi labi. Var redzēt, nemaz neesi piekusis, man liekas. Nu neesi piec riņķi ritīgi atest un bija pirmais viss un baigais prieks pašam. Nā, un tas nenogurdina? Nē. Tagad... Adrenalīns uzreiz dod spēku. Protams, tagad var gāst visu laiku. Nu klausies, esi satrenējies, visi mēs laikam tevi redzēsim ķegumā startējiem, ko? Jā, braukšu ķegumā pasaules čempionātā. Cik dzirdēju, jau esi jau pieteicies un dalības maksas samaksājis un viss? Jā, bet pateicoties Baltijas tam kaus fondam, esam tur, jā, visi samaksās dalības maksas un varēšu gāst. Beidzot, ja tavs sapnis būs tā kā piepildījies. Jā, MX vienā vēl neesbrauc. Bet... Nu, tad būs jārāda klas? Nu jā, jārāda būs. Latvijas publika nedrīkst pievilt? Nekad. Nu labi, klausies, kā tev aizputs trasu patīk? Aš trasu paika labā, ātra ir ar tādiem tāliem lecieniem diezgan. Bet, nu jā, ir ko pastrādāt un, ja ir labs ātrums, tad arī labs rezultāts. Kā konkurents šodien? Konkurents bija savauši stipri, bet, nu, šoreiz viņa vispārkais mans. Varen! Nu, bija labi. Nu, skaidrs, nu, paldies tev par skaisto sacīksti, bija tiešām patīkami skatīties un cerams, ka tiekamies atkal nākošajā superkausā. Noteikti, lūdzu. Davai, čau! Čau! Stāst, kas tev tur bija? Kāpēc astotais? Ai, aksidents bija trasē. Nu, vaktēja Lauri, kurā pusē viņš ir. Nu, trāpījās tā, ka viņš iekšmalā man trāpījās pirms līkuma. Negribējās mest nost. Nu. Beigās tas, kas ārpusē bija, tas nokrita. Bet gan jau uz nākošo braucienu vajadzētu saņemties? Nu, iebēršos atkal pilnā gazē. Nu, pasies, kā man no starta pilnīgi numuru pārlauzuši ir pārējie konkurenti. Tāds cietas segums, pa taisnītiem beries un visa kuržiem visu laiku dabonu tā, ka pirksti pirpst no sidieniem. Vakarā būšu visi zilumos. Varēs zaķis man paglaudīt vismaz, ja neko citu. Ha,
Steinbergs un Filips Kempelis un nu, par Matīsu Kāro pats par sevi, jā, tas arī mums pietrūks un ilgi vēl pietrūks. Viņš ieradīsies tikai jūnijā beigās Latvijā uz pasaules čempionātu Čegumā. Jā. Superkaus TV rulle! Smācums ar 757. numuru un 7. vietā. Mārkīņš Aleksandrs un Lombārds sastāvēja vietā 7. numuru un 9. vietā. Roberts Justs.